Māksla ir greizsirdīga. Tā pieprasa, lai cilvēks tai piederētu pilnībā. Tā savulaik sacījis rakstnieks lidotājs. Soļotāja Agnese Pastere pilnībā pieder soļošanai un ikdienā pieradusi paļauties tikai uz sevi. Un neatkarīgi no citiem, tiekties uz savu mērķi un, kā redzam, arī sasniegt to. Sportistai īsts pārbaudījums esot iekļaušanās kolektīvā. Tomēr spēlēt komandas spēli Agnese piekrita. Tas ir kaut kas jauns, kas, man liekas, jāmācās ir tādā uzreiz. Tas nav parādīt un aiziet. Tur ir jāielaužās tajā mākslā un nopietni treniņi jāaizvada. Kas bija visgrūtākais dejojot tautas dejas? Tas varētu būt tas iekļaušanās ritmā, jo visiem jābūt saskaņot, visiem jābūt vienā solī un es nevaru vienkārši ar sevi tā kā saskaņoties. Jāsaskaņojas ar visu un pēc noteikumiem.